Tikmēr kopš piektdienas vakara turpinās mazās Justīnas meklēšana, taču joprojām bez rezultāta. Pirmo reizi runāt publiski gatavs arī meitenes tētis, kurš joprojām cer, ka Justīna atradīsies sveika un vesela. Par izskanējušajām ziņām, ka ģimene ir nelabvēlīga, gan tēvs, gan vietējā pašvaldība saka, tā nav. Tēvs arī saka, meitenīt runā tikai ļoti slikti. Tikmēr meklēšanas taktika tagad ir mainīta, bet tā netikšot pārtraukta. Plašāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Pēc triju dienu ilgušajiem pazudušās septiņgadīgās Justīnas Reinikovas meklēšanas darbiem, meitenītes tētis beidzot piekrīt intervijai, uzsverot, ka publiskajā telpā izskanējusi nekorekta informācija. Viņš saka, ka meitenītei ir veselības problēmas, viņa runā neskaidri, taču glābēju saucienus noteikti dzirdētu. Izgāja ārā viņa septiņos kaut kur tā, paspēlēt, es paprasīju lauku, izlaidu ārā, paskatīju, ka viņa iet uz to pusi, uz smilskasti, aizgāju, mājām. Tieši Justīnas tētis esot bijis pirmais, kurš aptuveni stundu pēc meitas palaišanas rotaļāties mājas pagalmā, atskārta, ka viņa pazudusi bez vēsts. Spēlēties smilšu kastē vienai meitenītei ļauts arī iepriekš, jo līdz šim viņa bija uzmanīga, turklāt ģimenē bērniem piekodināts ārpus pagalma vieniem nedoties. Laiks 8 jau ir, ja gājos saukt viņu mājām, iznācu viņus nav. Apskatījos pa mājā, arī tur nav nekā. Uzreiz dodos pie pusi bērnu dārziņā, kad tur šūpoles, visi tāds, kas viņu interesē. Viņu satiku kaimiņu, viņu saka, neredzēja neko tur. Tad uzreiz pēc iematu sāku staigāt, ļaudis prasīt. Arī neviens neko neredzēja, tur saka pieslēgties jau cilvēki arī meklējām. Kaut kur tā ap 9 jau sapratu, ka bez policijas netika gala, jau izsaucu policiju, policisti atbrauca, sākam kiemēt visu pilnīgi teritoriju. Pagastā norāda, izskanējušās ziņas par nelabvēlīgu ģimeni neesot pareizas. Tiesa Bāriņtiesa šajā mājā ir viesojusies. Jā, Bāriņtiesa bija šo māju apmeklējusi, tas ir tāpēc, kad bioloģiskā meitenes māte bija pretenzijas rakstījusi, kad tēvs atdod vecai mammai un pats personīgi nepieskata to bērnu. Un Bāriņtiesa apmeklēja un viss bija ļoti labā kārtībā, meitene bija priecīga, atvērta. Mēs neko ļaunu pilnīgi nevaram pateikt šai ziņā. Rēzeknes novada Rogovkas apkārtnē Justīnas Reinikovas meklēšana turpinās joprojām, taču mainot taktiku nu jau neiesaistot tik lielus cilvēku resursus kā līdz šim. Pašlaik meklēšanas darbos iesaistīti Valsts policijas un Valsts robežsardzes koledžas darbinieki, piesaistīts Valsts robežsardzes helikopters. Mēs jau ne tik lieliem spēkiem veicam to teritorijas apsekošanu, kiemmaišanu, bet tikai jau ar atsevišķiem spēkiem un atsevišķu kvadrātu atkārtota pārmeklēšana, varbūt dziļākā pārmeklēšana, nekā tas bija iedarīts iepriekš, kaut gan teritorija tika rūpīgi izkiemmēta, iztaigāta, diemžēl pagaidām pozitīvu rezultātu nav. Kopā tika apsekota ap 20 kvadratkilometriem teritorijas. Te ir izpēdots viss, arī kad bija kinologi no Rīgas ar suņiem, viņi teica, ka nav iespējams, jo tik daudz pēdu ir, ka tas suns vienkārši vairs neatrod. Vairāk kā trīs dīķi tika nosusināti. Viens lielais dīķis, kas ir 0,4 hektāru platībā, viņu nav iespējams nosusināt, bet ar jaunākajām tehnoloģijām tur arī tiek darīts ar droniem, kurus ielaiž ūdenī un kuri meklēšana veids. Un cilvēki vienkārši ar āķiem, ko met iekšā velkot. Esam darījuši visu, ko varējuši. Protams, apkārtne šeit ir nav tā vienkāršā, jo te ir purvaina vieta, te ir ūdeņaina vieta un protams, ka tas sarežģīja šo situāciju ļoti. Visvairāk mūsu visus tā kā izbrīntā situācija, kad absolūti nekādu galu nav. Lai arī plaši papildspēki Justīnas meklēšanas darbos šobrīd nav nepieciešami, brīvprātīgie joprojām var pieteikties krīzes vadības centrā Rogovkā, kur meklēšanu koordinē Valsts policija. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.